Labvakar, mazie un lielie pasaku draugi! Šobrīd es jau varu paziņot, ka decembra mēnesī katru otrdienas vakaru man būs video pasaku lasījums no Durbes pils, un pasakas būs īpaši tapušas šiem Ziemassvētkiem. Bet šovakar, kā jau novembra mēnesī, es turpināšu lasīt bērnu un jauniešu pārdomas no divām grāmatām. Ko Latvija tev varu dot, un Latvija, es esmu tavs bērns. Un šo stāstu būs uzrakstījis Gustavs Teteris no Ņūdžersijas Latviešu pamatskolas 7. klases, un tas bija 2014. gadā. Lai gan es neesmu dzimis Latvijā, lai gan es nedzīvoju Latvijā, Latvija, es esmu tavs bērns. Arī mans brālis, mana mamma un tētis, mana vecmamma, visi ir tavi bērni. Mani senči ir tavi mazbērni un mazmazbērni. Mēs visi esam tavi, bet tu mums esi viena. Lai gan es dzīvoju Amerikā, mūsu ģimenē viss ir latvisks. Mājās mēs runājam tavā valodā. Latviešu valoda ir manu senču valoda. Tā ir manas mātes valoda. Es zinu tavus svētkus, Ziemassvētkus, Lieldienas, Mārtiņdienu un Jāņus, arī citus. Un pats galvenais, es arī svinu tādu brīnumu kā vārda dienu. Manējā ir 27. martā. Nevienam manam amerikāņu draugam tādas nav. Ziemassvētkos mēs saņemam dāvanas un dāvinam dāvanas, Jāņos mēs līgojam pie ugunskura un Lieldienās mēs krāsojam olas sīpolu mizās, nevis veikalā nopērkamās krāsās. Mani mīļākie svētki ir Ziemassvētki. Es ne tikai māku runāt, bet māku arī lasīt un rakstīt tavā valodā. Katru sestdienu es eju latviešu skolā. Pagaidām es tur esmu 7. klasē. Kā jau krietnam dēlam pienākas, es mācos par savu tēvu zemi. Latvija, es mācos un lasu par tavu vēsturi. Ģeogrāfijā es mācos par tavu jūru un zilajiem ezeriem gar brīnumainajām alām. Tavs dzintars ir skaistākā rota pasaulē. Latviešu literatūrā es lasīju par mazo drošsirdīgo Sprīdīti, par latviešu zvejniekiem, kas uz ledus gabala aizskaloti jūrā, par Rijas zēnu rotu. Es māku noskaitīt visu tālavas taurētāju. Varu teikt, ka tava valoda ir skaista, bet ne viegla. Tā ir bagāta ar garumzīmēm, komatiem un daudziem locījumiem. Es dejoju arī latviešu tautas dejas. Mēs dzirdam skanīgās latviešu dziesmas gan skolā, gan nometnēs, gan ap ugunskuru. Katru vasaru es satiekos ar saviem draugiem latviešu nometnēs, esmu arī latviešu skauts. Tāpēc, ka esmu tavs dēls, mana dzīve ir tik bagāta un piesātināta. Latvija, es esmu tavs bērns. Gustavs Teteris 2014. gadā Ņūdžersijas Latviešu pamatskolas 7. klases audzēknis. Un no otras grāmatas Latvija, ko tev varu dot, Ralfa Jankovska pārdomas. 2011. gadā Ralfs mācījās Jēkabpils pamatskolas 5. C klasē. Man Latvija ir visskaistākā zeme uz pasaules, jo Latvija ir mana dzimtene. Novembris ir Latvijas svētku mēnesis. 11. novembris Lāčplēša diena, kad daudzos logos tiek aizdegtas svecītes par godu tiem simtiem latviešu jaunekļu un vīru, kas brīvprātīgi devās aizstāvēt savu neatkarīgo Latviju pret bermontiešu karaspēku. 18. novembris Latvijas dzimšanas diena, kurā es katru gadu kā savas zemes patriots kopā ar saviem vecākiem dodos uz militāro parādi Rīgā, Daugavas krastmalā. Tā kā es esmu 11 gadus vecs un pat labāk mācos 5. klasē, Latvijai varu dot teicamas atzīmes mācībās. Šogad es to varu izdarīt daudz labāk nekā pagājušajā gadā, jo ir palielinājies mācību priekšmetu skaits. Es mācīšos labi klase pēc klases, lai varētu turpināt mācības augstskolā. Tāpat kā mans vecākais brālis, arī es vēlos turpināt mācības Jēkabpils valsts ģimnāzijā. Vēl es tēvzemē varu dot to, ka es izvēlēšos profesiju, kurā strādādams būšu noderīgs Latvijas ļaudīm. Kad izaugšu liels, es vēlos strādāt Latvijā. Es uzskatu, ka daba ir jāsaudzē katram iedzīvotājam. Diemžēl Latvija jau ir piesārņota, tāpēc es un pārējie Latvijas iedzīvotāji varam piedalīties Latvijas sakopšanas talkās. Es nepiesārņoju Latvijas dabu, jo man nav grūti aiziet līdz papīra grozam. Laukos mēs ar brāli pie katra jauna ozoliņa un eglītes iedzenam zemē mietiņu, lai vectēvs netīšām nenokļauj.
Kad izaugšu liels, es pēc iespējas centīšos braukt ar velosipēdu, nevis mašīnu, jo tādējādi es mazāk piesārņošu Latvijas dabu. Latvijai es novēlu būt zaļai, skaistai un mūžīgai. Tā kā es esmu savas zemes patriots, es mīlu Latviju no visas sirds un gribētu to redzēt zaļu, skaistu un lai tā dzīvo saules mūžu. Ralfs Jankovskis 2011. gadā no Jēkabpils pamatskolas 5. C klases. Šim vakaram tas arī viss. Tiekamies jau pēc nedēļas. Ar labu nakti!